uzreiz, ka šādā gadījumā absolūti būtu nepieciešams arī paša krāja aizdevuma sabiedrības līdzfinansējums. Jo atkal, lai nebūtu mēs tādā situācijā, ka nu, tas tiek izmantots ļaunprātīgi, ka vienkārši ieraug, jā, te ir pieejama kaut kādīga naudas summa, kuru tad mēs mēģinātu izdalīt saviem biedriem, kā saka, noiešanai. Mēs redzam, ka piemēram tie varētu būt, nu, piemēram, 50-50% ir kaut kāds finansējums, ko mēs ar savu programmu piedāvājam, bet ir arī noteikti krāja aizdevuma sabiedrības daļa, kur viņi apzināti tātad paši arī riskē ar šo te naudu, un tas palīdzētu izkaust tādus radikālākus nu, variants, kas tiešām var būt kā ļaunprātīgi. Tas naudas apjoms, pa kuru mēs varētu runāt, šeit nepateikšu precīzi šobrīd, bet tur varētu runāt par pāris miljoniem mikrokreditēšanas programmas ietvaros, un mums ir arī noteikti pētījumi, pa kuriem varbūt arī plašāk varētu arī minēt kādi no ekonomikas ministrijas pārstāvjiem, ja būs arī šis te viedoklis vēlāk viņiem prasīts par šo te pētījumu, bet mēs zinām, ka ir atsevišķas sadaļas, kurās ir arī paredzēts, ka kaut kam tādam šādai mikrokreditēšanai ir vieta arī šobrīd no Altuma atbalsta iespējama. Vēl viens punkts ir, ka pēc līdzīga principa mēs šobrīd strādājam pie viena no mūsu strateģiskā mērķa, tas gan ir arī runāts arī iepriekš noteiktos mums formātos, un mums tur ir akcepts, mums ir tāds biznesa eņģeļu tīkls, tur ir privātie investori, kas investē konkrētos uzņēmumos, konkrētos projektos, un arī mums tā sadarbība tiek plānota tādā virzienā, ka mēs daļēji tiklīdz tiek izveidot šis te biznesa eņģeļu riska fonds, līdz tam tas ir kā pilota projekts, kamēr tas vēl netiek izdarīts, ka mēs varam iet ar līdzīgu apmēru, kā viņi noteiktā projektā iekšā, un mēs galvenais nodrošinamies uz to, ka viņi pirmkārt sniedz šo te ekspertīzi pietiekamā kvalificētu, mūsuprāt, otrkārt viņi riskē arī ar savu naudu. Šis būtu līdzīgs variants, ko mēs piedāvātu, un kas varbūt ir arī svarīgi, ka mums ir arī bijis precedents. Kā es minēju, Altum tika izveidots no trijām institūcijām, un viena no institūcijām, Latvijas garantija aģentūra, netiešajā mikrokreditēšanas schēmā 2014. gada, 2015. gada ietvaros, jau līdzīgi rīkojasies, ka diviem starpniekiem principā tika uzticētas iespējas šos te kredītus sniegt. Tas īsumā būtu pēc būtības viss, un tad varbūt tāds nosacīti disklēmers līdzīgi, kā es redzēju šajā programmā, kur ir arī pieminēts, ka izteiktie viedokļi, no kur tās dalībnieka neobligāti atspoguļo konkrēti Eiropas parlamenta grupas ietvers. Arī šajā gadījumā šis ir tāds darba variants, kur mēs esam gatavi apspriest. Tika uzdots jautājums, mēs atbildam, bet mēs šajā brīdī neko nesolam, jo ir pietiekami daudz riski, man arī no finanšu viedokļa, ja, skatoties, ja, šis nav nekāds tāds solījums, kuru mēs plānojam atnākt iegāsta ķēru naudu, un lai viņa tiktu, nu tā žargonā runājot, ja, nu vienkārši apēsta. Ja. Tiešām mēs esam gatavi runāt par noteiktiem nosacījumiem, kuriem piepildoties, mēs redzam, ka mikrokreditēšanas ietvaros mēs varētu sadarbību izvirzīt, protams, piepildoties šiem te arī faktoriem, kurus es minēju arī iepriekš. Tā kā paldies par uzmanību. Labi, paldies. Man liekas, ka tūlīt būs, būs arī aplausi, ne tikai jautājumi. Jautājumi? Malts kungs, es gadrīz pie dāmas, kurai es solījos, bet nekādīgi viņa nedabūja manu sirdi. Tagad visu sirdi un mikrofonu. Kas jūs uzrauga? Vai tikai tās trīs ministrijas vai vēl kas? Jūs gribētu, lai jūs uzrauga vēl kāds kā tikai trīs? Ja domājaties, jūs jau trīs uzrauga, jums vajag vēl, ja? Kas jūs uzrauga? Nu, ja šeit bija domāts, vai mūs uzrauga Fuktuks, tad nē. Mēs neesam banka, un to arī pilnīgi precīzi arī iesāk Ansa savā uzrunā, mēs neesam banka, bet mūsu uzrauga Finanšu ministrija, Zemkopības ministrija un Ekonomikas ministrija ar šiem trijiem pietiek, es jums varu garantēt. Labi, bet tad es no otras puses paprasīšu, vai jums trūks darbinieku, ka jūs gribat, lai kredīt sabiedrību cilvēku, kuri daudzos gadījumos strādā bez papildu samaksas, bet uz brīvprātīgas principa, var dzīvot, vai tur nav maza pretruna vai var prasīt tādu pašu atbildību no tiem pašiem, kas ir jūsu darbinieki, kas saņem algu, un tiem citiem, kas nav jūsu darbinieki, un nesaņem nec jūsu, nec citu algu? Nu, tāda godīga atbilde ir drīzāk tāda, ka mums darbinieki ir par daudz. Tad jūs gribat nekļūs, un šeit institūcijā drīzāk ir
jābūt mazliet kompaktākai, pa ko mēs arī esam plānojuši, var tu pat tādu saprātīgu ietaupījumu, un šeit mēs drīzāk redzam, ka tieši tā ir papildinošā loma, ja mēs redzētu, ka ir kaut kādi reģioni, mums ir 15 konsultatīvie centri, mums ir 9 reģionālie centri, bet ja mēs redzētu, ka kaut kur darbojas stipras līdzīgas šādas institūcijas, kuras mums var palīdzēt ar šo te savu viedokli, mēs pat drīzāk būtu gatavi ietaupīt, tā mēs redzētu šo lomu. Ja es pareizi saprotu, jūsu kredīti līdz šim tiek doti SIA vai akcijas sabiedrībai vai kam? Kredīt sabiedrībās ļoti bieži tas ir privāts cilvēks, kurš vēl nav pat nodibinājis savu uzņēmumu. Viņš ir galdnieks parastais, viņš maksā patentu maksu valstī. Vai tur nav arī maz pretruna? To, ko mēs arī speciāli arī uzsvērām tajā variantā, kurā mēs runājam par mikrokreditēšanu iespējamo arī no krāja aizdevuma sabiedrību puses, mēs to skatām arī kontekstā ar iespējamiem likuma grozījumiem. Mēs vienkārši stāstām, kas notiktu šādā gadījumā, vai mēs varētu paredzēt naudu, ko viņi dod, piemēram, SIA, un būsim reāli, ka parasti kapitāla sabiedrība ir SIA, ja, šajā gadījumā. Tad, ja būtu šādi grozījumi, tad šī pretruna nebūtu. Ok. Mans vārds ir Kārls Āboliņš, Ķelns, Universitātes banka, katedras doktors, bijušais Bavārijas pavalsts bankas līdzvadītājs Luksemburgam. Gribēju kaut ko teikt, par to, kā vajadzētu arī šeit darīt, proti sekojoši. Krājas sabiedrībām vajadzētu darīt to, ko dar Vācijā, galvenokārt finansēt lauksamniekus. Respektīvi lauksamnieki zina, ko katram ir vajadzīgi, un tie veido savu biedru labklājību. Kā nākošais būtu krājbankas, pa ko neviens šeit nerunā, krājbankas attīsta savu reģionu labklājību. Krājbankas Vācijā ir bezpējams institūti, kur peļņu nodod attīstībai, reģionu attīstībai, sēklas kapitāla. Altums Vācijā ir KFV, ko jūs droši vien ziniet, kas tas ir, vai ne? Kurš taisa to, kur pat tiešām tās trakākās lietas jāfinansē. Un vai mēs nevaram to pašu darīt? Vai mēs nevaram to pārņemt? Es dzirdēju, pa piemēram, šeit jau runāju, ka Polijā kaut kas esot kredītas savienības ir bankrotējuši. Vācijā neviena to. Ja kaut kas notikt, pārņemt blakus esošā krājas sabiedrību, to, kurai grūti un apvienotos. Un kopš 200 gadiem, kopš Vācijā ir nodibināts krājas sabiedrības, nav neviena bankrotējusi. Un neviena krājas sabiedrības netiek kontrolētas Vācijā no fuktuk, tikai vienkārši tam dēļ, ka to refinansējušais institūts pārauga viņus. Tāpēc arī krājbankas to netiek pāraudzīts no fuktu, tikai no pašu savas apvienībām. Kamdēļ mēs nevaram šito pārņemt un darīt to pašu, ko viņi dar. Paldies. Kamdēļ ne? Kur ir vismaz atbalsts ir? Vai jūs esat banka augstskolā studējāt vai nemācījāties to vācu sistēmu, vai viņi strādātu mazā Latvijā? Tajā skaitā šeit gan varbūt to vācu sistēmu, arī uz ko kungs atsaucās, es arī esmu pietiekami pētījis arī Vācijas līdzīgu to institūciju, bet tur varbūt par to vispārējo regulējumu, kam pakļaujās krājasdam sabiedrības, mēs, protams, Altuma nav politikas veidotājs. Jums ir jārunā tad attiecīgi ar ministrijām šis koncepts jāpauž. Es varbūt to, ko gribēju pateikt, kas man likās simpātisks šajā uzrunā, bija tas, ka protams, līdzīgām institūcijām arī Eiropā ir vairāk jānodarbojas ar to, kur tiešām arī citiem vārdiem sakot, ir šī te niša, kur maksimāli jāiet tajā, kur ir riskantākās lietas, ja mēs patiešām tam ticam, nevis bezatbildības risks, bet tās ir tās vietas, kur mums ir jāiet ārā un dažreiz no komforta zonas, un tas arī mums ir šis jaunais uzstādījums, ka mēs lēnām skatāmies, pārskatām programmas, jo jāsaka, ir godīgi, ne visur mēs esam pēc tā labākā principa, varbūt arī šobrīd darbojamies. Ir vietas, kurās mēs redzam, mēs gribam labu, bet mēs tās jomas esam jau palīdzējuši sakārtot. Tur komercbankas pietiekami labi tie galā pašas, galā, un mēs lēnām, tad tur varbūt savu sadarbību. Sagiet, vai jūs no malas varat pateikt, ka krājasdevu sabiedrības Latvijā šobrīd pašas patiesībā negrib nodrošināties un palikt tajā komforta zonā, ka viņām ir bailes no jūsu piedāvājuma iet uz lielāku risku, izvērtēt, būt līdzatbildīgām, uzņemties atbildību, lūk par šo, ko jūs sakat, izeja no komforta zonas? Es to nevaru neapstiprināt, ne nolikt. Jūs neesat mērījis. Labi, Auerkungs varbūt savā pētījumā varēs to... Kā sadarboties ar krājas. Kārli, jums ir iebildumi, lūdzu. Man ir vēl viena problēma, ko es jums gribēju pat pateikt. Proti, tas ir sekojošais Latvijā. Mēs maksājām par piemēram taču nodokļus, kur? Zviedru bankām.
Nē, tu maksā. Nes man jāmaksā ir mans īpašuma nodoklis Svet vai Svetbankā. Jā, nu tā bija. Un kurā valstī tad tas vēl kaut kas samlīdzīgs ir iespējams? Un lēnām veidojās šie cilvēki grupas, kur saka, mēs nemaksāsim ar nodokļus ārzem bankām. Vai kredīt sabiedrības var kļūt par tādu kā vismaz alternatīvu, ja ne obligāto maksājumu? Mēs zinām arī, ka pašvaldības izvēlējās turēt, kurā komercbankā dažas grimstot iesaldēja pašvaldību naudas. Citiem vārdiem, vai mēs tagad te pārvērtējam lomu vai doma, ka šīs sabiedrības varētu kļūt atbildīgas arī par tādiem banku pakalpojumiem? Nu, līdzīgi kā uz iepriekšējo jautājumu, es teiktu, ka tas ir politikas veidotājs. Mēs neesam politikas veidotājs. Mums šodien ir precīzi tas temats, kuram mēs esam gatavojušies un kur mēs gan varam teikt, skatīties šo te sadarbību krājzam sabiedrībā. Mēs gribam vēlreiz pasvītrot. Bez tā pozitīvā scenārija, ko mēs pie noteiktiem nosacījumiem redzētu, kā var izvērst, ir pietiekami arī pieļauju riski, kas ir jānovērš, lai varētu arī skatīties tajā virzienā, ka, piemēram, krājzam sabiedrība varētu sijā dibināt un tā tālāk, ja, un skatīties tikai plašāk uz viņu darbību, tā kā mēs ļoti gribētu, mēs gribētu tālāk sadarboties, bet mēs saprotam arī bažas, kuras varbūt ir kaut kādā veidā jāpilnveido. Nu, būsim reāli, tāpēc jau mēs daļai esam šajā zālē šeit, lai izrunātu to. Jā, nu man ar Altumu jau diezgan ilga sadarbība, ar Latvijas garantijas aģentūru, 5 gadi kopš projekts ir gatavs, un tagad es saņēmu novembrī atbildi no Altumu. Un man tagad ir tādi jautājumi pa visiem klātesošiem. Kur tā Junkera nauda paliek? Bet šī tā nav tēma. Varam arī tēma, kā Altums dod, viņam ir pēc Eiropas komisijas lēmuma saglabāšanas. Jā, jūs saprotat, jūs apvienojaties ar Zemes hipoteku banku, kas nav banka. Jūs apvienojaties ar Latvijas garantija aģentūru, kas 3 banciņas uztaisīja, kuras mēs tagad meklējam, kur tā nauda palika. Un jums vēl saudzēšanas laiks līdz 17. gada 31. decembrim. Jūs laukiem neko nepalīdzat. Labi, bet klāt pie kredīt sabiedrībām. Kāds tam ir sakars ar kredīt sabiedrībām? Mums arī kredīt sabiedrība. Lūdzu, dodiet naudu. Mēs savu kredīt sabiedrību garantējam. Te es dzirdēju jautājumu, vai jums ir pienākums, labā griba, vai tas būtu tāds žests, ko jūs mums tikko raksturojāt uz sienas, ka jūs varētu kļūt par tādu kā finanšu avotu kredīt sabiedrību, teiksim, stiprināšanai kā tādām, un vai tur var lietot Eiropas Savienības naudu? Krājzam sabiedrībām? Jā, tad pirmkārt, tomēr, ja ir iespēja, varam parunāt arī pa Junkera plānu, un mēs savu mājasdarbu esam izpildījuši. Pirmkārt, mēs esam konstatējuši tās vietas, kur mums Junkera plāna nauda ir jāizmanto, un mums izmantoja katru tribīnu, to arī atkārtot, priecājos, ka šeit šis jautājums ir pacelts. Tie būs konkrēti jauni instrumenti, kā tādi, nu, portfeļu garantijas, garantiju pārapdrošināšana un mezanīna aizdevums, kur mēs esam uzsākuši sarunas un turpmākajos mēnešos ceram, ka arī noslēgsim šo līgumu. Tas bija pirmais. Pie tā otrā, vai mēs strādājam tā kā kungs minēja, 5 gadu laikā tiek sniegt vai netiek sniegt atbilde, es pieļauju, ka drīzāk šis jautājums nav bijis līdz galam precīzs, jo tāds gadījums mēs bieži dzirdam, ka auditorijās mums tiek pacelts, ka tu sāc pētīt konkrētu gadījumu, droši vien ir iemesli, kāpēc atbilde vai nu nāk ātrāk vai vēlāk, bet vēlreiz par krājaizdevumu sabiedrībām, kas ir bijis, tātad šis te temats, mēs šobrīd redzam, ka šis ir tas veids, kā mēs varam iesaistīties, un šis ir pirmais solis, kas mūsuprāt ir diezgan daudz, ja politikas veidotāji to redzēs un atbalstīs šo te ieceru arī iespēju dot krājaizdevumu sabiedrībām kredītu SIA, es domāju, tas būs pirmais solis, tā kā varbūt tas, nu, iesim pēc kārtas. Labi, šis ir labs fons, lai politikas veidotājs, Edgars Putra, kurš strādā tieši par politikas veidotāju, proti ekonomikas ministrijas parlamentāro sekretāru, varētu varbūt arī izstāstīt, vai jūs kāptos tajā virzienā, ko piedāvā Altums, vai ir vēl citi virzieni, veidi un uzstādījumi, kā to vajag. Patiesībā sāksim ar pašu galveno. Vai valstī vajag, lai stiprinātu krājaizdevu sabiedrības? Varbūt, ka valstī ir vieglāk runāt ar caur fuktuka valodu ļoti labi kontrolētām bankām. Jā, labdien, cienījumie klātesošie. Edgars Putra, ekonomikas ministrijas parlamentārais sekretārs, arī reizē Saeimas deputāts. Tātad viens no potenciāliem politikas vīrītājiem šajā jautājumā. Gribu pirmām kārtām jau sākt ar to, ka gribētu teikt paldies krājaizdevumu apvienībai. Īpaši gribu izcelt Rihārdu devumu tajā, jo šajā visā, kur iepriekš jau Feiferkungs man uzrunāja, kad būtu nepieciešams strādāt pie izmaiņām šajā te krājaizdevumu sabiedrību politikā, un tad
Feifer kungs man tā kā dāvanu, es teiktu, piespēlēja Rihardu. Rihards ir tas cilvēks, kā dēļ, es teiktu, ja es redzu, kad spīd cilvēkam acis, tas ir tas pamats, lai veiktu grozījumus attiecīgi likumdošanā un skaidri zināt pēc tam, kad šī likumdošana ir reāli strādāt. Tāpēc pirmkārtām paldies jau Rihardam. Tas mans stāsts, kā es līdz šim iesaistījies krājaizdevumu, teiksim tā, nozarē, iepriekš pirms aktīvās politikas šeit Rīgā, biju mazas Latvijas mazākās pilsētas izrādās deputāts un tieši arī vicemērs, jā, tas bija tikai sabiedriskā kārtā vairāk. Un tas tieši dēļ manām iniciatīvām arī Durbes novada pašvaldība iesaistījās vietējā, samērā arī droši vien jūsu sabiedrībā zināmā, krājaizdams sabiedrībā dzēse. Un šī krājaizdams sabiedrība no nozaras krājaizdams sabiedrības kļuva jau par novada krājaizdams sabiedrību. Bet tad nāca pārmaiņu vēja un es esmu šeit. Un šobrīd dienas kārtībā ir tie jautājumi par krājaizdams sabiedrību nozari kā tādu. Varbūt es pāriešu tālāk jau uz konkrētām lietām. Tas ir mana prezentācija. Teikšu uzreiz, šeit vairāk ir runa par to, kas ir jāizdara un kādi ir nākamie soļi tam, lai mēs nonāktu līdz tam, kā līdzīgi kā Lietuvā. Lietuvā, kā jūs redzējāt, tā ir bijusi savu veidu veiksmes stāsts. Mēs ar Rihardu pārunājām, tas ir tā kā bez mazvai savu veidu sociāla programma, kur ir radīts ļoti daudz jaunas darba vietas. Kā redzējāt, tad 1000 darba vietā ir radīts 3000, kas nav maz. Un es pieļauju, ka tas ir ļoti liels atbalsts tieši Lietuvas reģioniem. Tas ir jautājums mums pašiem, kāpēc, lai tas nebūtu arī mūsu reģionos. Sākot vispār darbu pie tā, kas tad ir tie cēloņi un šobrīd kādas ir nepilnības tirgū, tad šobrīd tie galvenie, un tieši runājot par mikroaizdevumiem, tad galvenie šobrīd tie bremzējošie faktori tieši ir augsta darījuma riski, informācijas asimetrija. Kā jūs zinat, šobrīd tā informācijas asimetrija tādā izpausmē, kad bieži vien šis te potenciālais aizdevuma ņēmējs nesniedz līdz galam varbūt neapzināti, bet tieši vairāk dēļ zināšanām viņš līdz galam neizstāsta savu ideju un bieži vien vērtējot to centralizēti, tas ir tas lielākais klupšanas akmens. Tāpat ir nepietiekams nodrošinājums paškapitāls, tas ir ne tikai mikrouzņēmumiem, bet arī maziem un vidējiem daļai uzņēmumu. Tā ir